Latvijas lauksaimniecības mūzeja ēka ir vērienīga izmēra, taču krāsas gan šeit latviski piezemētas. Pagājušā gadsimta 80. gados veidoties sienas gleznojumi, jeb četras dabas stihijas ir zemes toņos. Pelēka bija arī siena, kur šobrīd top gleznojums, un tā kā arī lina krekli ir pelēki, tie saplūduši ar fonu. Nu jau nedēļu ar košiem otas vēzieniem mākslinieca situāciju maina. Darbs top tāds diezgan liels un apjomīgs. Tas, man liekas, tas ir tāds visai intīms process, jo tas, kā mākslinieks strādā ar krāsām, ar to, kā top šīta bilde un kas būs gala rezultātā. Un tagad jau tās mājiņas un tās ēkas ir tāds, kas man gribas tur iekšā ieiet. Nu, man jau tur gribas iekāpt. Tiec pagaidu tur vēl nevar, tur būs priekšā abeļdārs, jāaiziet caur abeļdārzam. Labi, gaidam abeļdārs. Aptuveni 30 kvadrātmetrus lielajā sienas gleznojumā būs redzams laika posms no agra pavasara, kad lini tiek iesēti, līdz to novākšanai rudenī. Šis ir process nevis kā to dara tagad, šis ir process kā to darīja pagātnē, ko mēs praktiski jau vairāk nekur dabā nevaram redzēt, jā, viņš ir fantāzijas darbs. Tālāk gleznojums tematiski ievedīs muzeja ekspozīcijā, kas parāda linu apstrādes procesu. Te uzsēdina kādu puiku, lai ir smagums, un tas process ir tāds, kas ir, kas iet uz priekšu, un priežās. Tad ir lina apstrāde, tad ir, protams, aušana, tālāk ir mazgāšana, gludināšana. Nu, viss tas process, kas notiek telpās iekšā, ko var darīt garajos ziemas, rudens ziemas vakaros. Inga Ozoliņa nesen no Lielbritānijas atgriezusies uz dzīvi Latvijā un gleznošanai pievērsusies vien pandēmijas laikā, kad košās krāsas viņai palīdzējušas. Un šobrīd tik interesanti šķiet, kā viņa piepilda telpu, tie iezīmējot koku un pēc mirkļa rotas vilcieniem jau piepucējot citā sienas galā vasarīgos laukus. Novērtēju to brīvību, ko dod liels formāts, bet es nekopēju skices, es skatos, kā šobrīd tas darbojas uz sienas, kā viņš izskatās, vai viņš liekās dabīgi, viss ir akursi, visas perspektīvas un tās lietas. Nu, arī fantāzijas darbs zināmā mērā, jo es neesmu redzējis ziedošu linu lauku. Kad sienas gleznojums būs gatavs, mākslinieca tur noslēpumā, bet līdz vasaras beigām noteikti nebūšot jāgaida. Tikmēr viņa pati cer, ka šovasar pirmo reizi mūžā izdosies dzīvē redzēt, kā lini zied. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.